Mazais ciemats bija lepns, ka atradās lielā kalna pakājē. Dzīve ritēja ierasto ikdienu. Cilvēki devās savās gaitās, dienas nomainīja vienu otru, pagāja mēneši, mainījās gada laiki. Viss likās tik ierasts, un nekas taču nevarēja mainīt ierasto kārtību. Taču lielais kalns juta neizskaidrojumu sajūtu. Putni vītero, pakājē zied puķes, te kavota dzīslas pār pleciem, bet kaut kas tāds, ko nevar izteikt, domāja lielais kalns. Arī mazā ciemata iedzīvotāji biežāk pacēla acis uz lielā kalna pusi, jo tālumā parādījās kā negaisa mākoņi, kā migla, nevarēja saprast. Ap lielā kalna smaili biežāk savēlās pelēka cukurvatei līdzīga migla. Lielais milzis to pat mēģināja aizdzīt, nodrebēt tā, ka visa tuvākā apkārtne sastinga. Bet nekā, pelēkā cukurvate palika, kur ir. Pagāja vēl kāds laiks, un pamazām apsīka avota dzīslas. Tās kļuva sausas. Diženais kalns sajuta, ka viņa asinsrate apsīkst. Sāk arī novīst skaistie ziedi, līdz ar to putni nolēma meklēt savu jaunas mājas. Lielais kalns juta sevī lielu nogurumu. Es pats ar to tikšu galā, ciemata ļaudīm savas rūpes, un ja es vēl te ar savām nedienām, sevi mierinot domāja lielais kalns. Nu jau pelēkais nogurums bija apņēmis pusi no diženās virsotnes. Tāpēc ciematā saulaino dienu bija ļoti maz. Visa apkārtne palika pelēka. Ļaudis nesaprata, ko un kā palīdzēt lielajam kalnam. Kāds zēns, kuram ļoti patika spēlēt flautu, nolēma doties palīdzēt staltajai virsotnei. Viņš nosēdās pakājē un sāka spēlēt. Flautas skaņas nekur tālu neizplūda, jo pelēkā migla bija daudz spēcīgāka par brīnišķīgo skaņu. Zēns nepadevās, nāca katru dienu un spēlēja. Lielais kalns tik vārgi pavēra acis un neko neteica. Zēna lielā kalna apmeklējums ievēroja kāda meitene. Viņai patika rokdarbi. Meitene darināja neizsakāmi skaistus lakatus. Viņai arī bija ļoti žēl iespaidīgā kalna, tāpēc meitene pievienojās zēnam. Tagad viņi abi katru dienu nāca, spēlēja flautu un meitene darināja lakatus. Katru lakatu meitene piestiprināja lielā kalna pakājē ziedu vietā. Pa gabalu tie tiešām atgādināja ziedu paklāju. Lielais kalns jau vairāk atvēra savas nogurušās acis. Zēnam un meitenei sāka pievienoties arī citi ciemata iedzīvotāji. Viens klusi piekļāvās kalnam, cits klusi pasēdēja pakājē, tāpat neko nesakot, tā klusi. Lūdzu, pasaki, kā tev palīdzēt? Kaut kur no tālienes dzirdēja lielais kalns. Esmu noguris. Nevaru būt visu laiku tāds spēcīgs. Baidos sev un jums atzīt, nočukstēja lielais kalns. Labi vārdi, kopā pabūšana manā pakājē, just, ka neesmu viens, tas man palīdzētu. Tas atgrieztu manus putnus, ziedus
avota plūdumu. Ciemata iedzīvotāji uz brīdi sastinga. Jā, tā taču ir. Katrs savā skrējienā, savās rūpēs par lielo kalnu bija aizmirsuši. Likās, ka tas ir pašsaprotami, ka tāds tur ir, tāds spēcīgs, liels. Bet arī tādiem lieliem kalniem vajag sajust to, ka viņi nav vieni, ka ir daļa no ciemata. Sāka ziedēt ziedi, pa vienam atgriezās putni. Avotos sāka atkal plūst ūdens. Pelēkā cukurvate sāka kust, līdz kādu dienu bija pazudusi. Ļaudis ar aizturētu elpu gaidīja, vai lielais kalns atvērs acis. Jā, gurdenie plaksti atvērās. Varenā virsotne ieraudzīja sev apkārt to visu skaistumu, ko bija kopā atgriezuši ciemata iedzīvotāji. Lielais kalns juta, ka vairs nav un nebūs viens. Jut arī to, ka noticis ir pats svarīgākais – pateikt un palūgt palīdzību un sniegt to, tas ir tik maz un reize arī daudz. Tāpat kā lielais kalns un mazais ciemats. Šo pasaku sarakstījusi un ierunājusi Dace Veikša.